Esiet sveicināti, draugi Latvijā! Pat labi, esmu Londonā un nevaru būt ar jums kopā, taču gribu pastāstīt par Izraelu, par saviem piedzīvojumiem un par galvenajiem secinājumiem, kurus es guvu divos dažādos formātos, apmeklējot Tel Avivu kā jaunuzņēmēju grupas pārstāvis un Jeruzalemi kā daļa no starptautiskās mediju grupas, kas devās uz šo valsti, uz startup nāciju iepazīt Izraels uzņēmējdarbību. Manuprāt, pirmā lieta, kādēļ ir vērts iekļaut Izraelu savā biznesa ceļojuma mērķu grupā, līdzās varbūt Savienotajām valstīm, Indonēzijām un citām Eiropas Savienības valstīm, un kādēļ Izraela varētu veiksmīgi konkurēt, ir tas viņu iedomātais, izstrādātais un iedzīvinātais jēdziens, kas saucas hucpa. Šis jēdziens īsti netulkojas nevienā mums pazīstamajā valodā, bet tā būtība ir, ka jūs ārkārtīgi aktīvi, tieši, eiropiešu standartam varbūt pat pārāk uzstājīgi un nepieklājīgi dodaties uz mērķi. Lai ko arī tas prasītu, jūs sasniegsiet rezultātu un būsiet ļoti tieši un nenovērsīsieties no kaut kādā arī faktoru ietvarā no šīta savu galvenā mērķa. Mazs piemērs, kā to varētu saprast labāk, bija tad viena konference, kur man bija prieks apmeklēt. Šajā konferencē daudz dažādu pasākumu un viss interesantākais izrādās, ka tiek aizvadīts ar slēgtām durvīm. Tātad tikai ar ielūgumiem, invencolī formāts, ar kā tik skaisti. Liela daļa no Eiropas viesēm, kas apmeklē šo Izraels konferenci, izrāda savu, zinām, neapmierinātību, latviski sakot pukst. Nu, ko tad tā, ko tad viņi to visvērtīgāko daļu noliek tādā slēgtē publikai, nu kā tad tā, tad nav īsti pareizi, nav īsti godīgi. Un tad, kad es iekļuvu šajā pasākumā, es ar prieku redzēju, ka tur apmēram no klāt esošajiem 20% bija šie te jaunie uzņēmēji, jaunie censoņi. Izmantojot savus pazīšanās, izmantojot kāds diplomātiskos kanālus, izmantojot savu vienkārši nekaunību, cilvēki tur iekļuva, piedalījās sarunā un tādējādi parādīja vietējiem investoriem, vietējiem uzņēmējiem, ka jums ir raksturs, jums ir krunka, jums ir caursišanas spējas, jums ir arī šie te vietējie kontakti, lai jūs tur nokļūtu, tātad ar jums ir vērts runāt. Tātad jūs esat orientēts uz rezultātu, nevis uz procesu. Otra lieta, kuras dēļ es gribētu slavēt Izraelu, ir šo cilvēku tiešums un atklātums. Zināt, mēs Eiropā esam pieraduši, tad, kad riska kapitālists sāk sarunu, tā saruna ir vairāk mēnešu garumā, varbūt pat pusgada. Mēs viens pie otra ejam, dzeram tēju, sarunājamies, stāstam, cik mēs esam brīnišķīgi. Izraēlā saruna ar riska kapitāla uzņēmuma pārstāvi ar vadītāju ir burtiski 5-15 minūtes. Ja šis cilvēks jūt, ka ar jums bizness neveidosies, un ja viņš to tā saprot šajā īsajā laika sprīdī, viņš arī ļoti godīgi pateiks, ka nē, paldies, ar šo komandu, ar šo ideju, ar šo biznesa plānu. Es neredzu, kā mēs varēsim sadarboties. Paldies par jūsu laiku, visu labu, ejiet un meklējiet savu laimi citur. Manuprāt, šīs godīgums un šī patiesa attieksme ir tā vērtība, kuras dēļ arī jums Izraela nodarēs kā tāds dzīves universitātes piedzīvojums, lai jūs saprastu, vai šīs idejas, ar kurām jūs esat aizbraucis, piestrāvots un iedvesmots uz Izraela kā uz startup nāciju, vai tās ir realistiskas, un ja jā, jūs atgrieztīsieties ar lielāku pārliecību Eiropā, ja ne, tad jūs nepazaudēsiet gadu no savas dzīves cerībās, ka varbūt kāds tomēr iedos jums naudu. Izraels pusē jūs ļoti ātri klusiet atpakaļ saiti vai tā biznesa ideja, kas jums ir izlolota, vai tā strādā. Jā, šīs divas ir galvenās, manuprāt, iezīmes, kur dēļ jums būtu vērts apsvērt Izraelu kā jūsu Erasmus Plus galvenmērķi.